Re, viss ēters ir te! Šodien aprit 2 gadi kopš Baltkrievijas prezidenta vēlēšanām, kas rezultāts demokrātiskajās valstīs neatzina, atzīstot tās par neleģitīmām. 2020. Gada augustā sekoja plaši protesti, kas kļuva par sākumu Baltkrievijā vēl nepieredzētam vardarbības vilnim. Kas šajos pāris gados ir mainījies Baltkrievijas sabiedrībā un arī varas režīmā? Gan šo, gan arī citas aktualitātes pārunāsim ar politologu Kārli Daugštu. Esam sazinājušies. Labrīt! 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 Bet vispirms tiešām par to aktuālo, kas šodien arī notiek par Pentagonu vadītā ierašanos Latvijā, tātad ASV aizsardzības ministrs Lloyds Austins dodas šeit pie mums ciemos. Augstamatpersonu vizītes, jāteic, nav nekāds retums arī, jo sevišķi pēc Krievijas sāktā kara Ukrainā, kad šeit ir viesojušies ar augsti tieši ASV pārstāvi. Bet par ko tas signalizē šobrīd? Nu, pēc manām domām, tomēr tā ir politiski un psiholoģiski simboliska vizīte. Tas ir vispirms. Tas ir Amerikas demonstrācija, Amerikas Savienoto valstu ieinteresētībai veidot jaunu iespējams kaut kādu pieju pēc geostrategiskās situācijas izmaiņas ar Baltijas jūru pēc Zviedrijas un Somijas pievienošanās NATO blokam. Un otrs uzdevums, manuprāt, kas tiks risināts un kas tiek risināts, tas ir Ramšteinas formālo ietvaros. Tas ir tad, kad 40 valstis ir izveidojušas konsorciju palīdzībai Ukrainai. Katra valsts piegādā kaut kādu noteiktus ieročus, tad šie ieroči tiek aizvietoti un amerikāņi piegādā jaunākos, modernākos ieročus. Un, protams, par materiāli tehniskās problēmas risinājumiem noteikti būs runa. Tā pašā laikā, protams, ka šajos sespīlējuma momentos, tad, kad ir mums tik asas attiecības ar Krieviju, sakarā gan ar vīzām, Klaipēdas jautājumiem, Tarlinas tas ir Narvas tankiem kaut kādiem, un mūsu piemnekli dažādu problemātiku. Protams, kā Amerikas Savienoto valstu klātbūtne šeit, tas ir tādas parāda, ka Baltijas valstis tas ir nozīmīgs platsdarbs un nozīmīga vieta, lai ierobežotu Krievijas agresīvo rīcību arī šī virzienā, Baltijas jūras virzienā. No ko, gan, kā jūs sakat, tātad simboliska, gan arī, protams, tad strateģisko lēmums ietvaroša vizīte šeit Latvijā, 2 dienu vizīte. Bet jūs pieminējāt jau palīdzību Ukrainai un jūsu viedokli un redzējumu par to, kas šobrīd notiek Ukrainā. Mēs arī vēlamies lūgt plašāk izklāstīt par Krievijas iebrukuma pašreizējo fāzi. Kā ir šobrīd ar tiem karstākajiem punktiem? Skaidrs, ka varētu dominēt dienvidu fronte un arī Ukrainai, protams, ir svarīgi atgūt Hersonu, bet tur tiek plānots Krievijas īstenots referendums par aneksiju. Kur jūs saskatat viskarstākos punktus tuvākajā laikā? Zinot, manuprāt, visā mūsu pieejā un faktiski arī mūsu tādā analītiskajā darbā attiecībā uz Ukrainu dominē viena ļoti nesevišķi patīkama lieta. Tas ir mēs vēlamo uzdodam par realitāti. Un tāpēc bieži vien tiek pārspīlēts viens vai otrs panākums vai arī kaut kāda darbība. Es domāju, ka pat labāk šeit frontes līnijā gan ap dažādiem Hersonas apgabaliem, gan ar dažiem citiem virzieniem ir iestājusies tāda 50-50 pozīcija, kad nav tomēr reāla izšķiršanās par vienam vai citam risinājumam par labu. Tāpēc vienlīdzības situācija, manuprāt, saglabājas. Krievi ar savu tomēr potenciālu, kurš viņiem ir sakrāts gadiem ilgi, un ar artilērijas pārsvaru tomēr vēl mēģina virzīties un realizēt savas strateģiskās intereses Ukrainā, protams, draudot arī ar, teiksim, ļoti nepatīkamām sekām Zaporižas atomelektrostacijas jomā, tas izsauks jaunu
saspīlējumu un jaunu problēmu starptautiskajos aprindās. Un domāju, ka šeit dažādi virzieni saistīti ar plāniem par uzbrukumiem un pretuzbrukumiem tai vai citā reģionā. Domāju, ka pat labam ir iestājies neizšķirta, neizlēmīga tāda šaubīga un svārstīga situācija, kurā neviena no pusēm nevar pat labam ļoti konkrēti paziņot par savu panākumu gūšanu tai vai citā apgabalā. Jā, šaubīgs un svārstīgs neizšķirts, kā jūs sakāt, tiešām varētu būt visai trāpīgs apzīmējums. Visbeidzot, tā lieta, ko arī pieteicām sarunas ievadā par Baltkrieviju, divi gadi aprit kopš vēlēšanām, par neleģitīmām atzītām vēlēšanām, ko neatzina demokrātiskās valstis, kad Aleksandrs Lukašenko izcīnījis uzvaru un pēc tam arī bargi vērsās pret jebkādiem protestiem un nemieriem, kas, kā mēs zinām, pārauga ļoti ilgstošos un tiešām vardarbīgos protestu apspiešanā. Tagad tāds nosacīts pieklusums tās pašas Ukrainas kardēļ ir iestājies, bet kā jūs kopumā teiktu situācija Baltkrievijā, cik nokaitēta tā saglabājas, kas ir mainījies un vai tur arī tāda klusa pulvermuca varbūt ir, par kur mēs vienkārši mazāk runājam? Man liekas, ka šis apzīmējums par stūri stāvošu pulvermucu ir ļoti pieņemams. Taču mēs tomēr zinām, ka pulvermuca pati par sevi nevar sprākt. Vajag, lai viņu virzās un grozās cilvēki ar sērkociņiem vai cilvēki ar kādām lāpām. Un man liekas, ka šeit šim nelegitīmajam, faktiski ļoti neieredzamajam diktatoram Baltkrievijā pat labam ir izdevies ar vardarbības palīdzību nospiest, saspiest Baltkrievijas pretestības kustību un pārvērst to par klusējošo, naidīgo, es neteiktu varbūt vairākumu, bet ļoti klusējošu pat labam, jo bailes un represijas ir devušas savu rezultātu. Ir vēl viena problēma. Manuprāt, problēma ir tāda, ka pati opozīcija, tā opozīcija, kuru vada gan atzīta starptautiskajā vidē atzīta Čihanovskas kundze, un tai pašā laikā tomēr arī opozīcija, ilgi atrodoties ārpus Baltkrievijas no malas, viņi sāk savā starpā veidot dažādus grupējumus, pretrunas veidojas dažādi projekti, kuri bieži vien nesakrīt savās iespējās vai realizācijā. Un to izmanto Lukašenko, autoritārais un faktiski ciniski nežēlīgais režīms. Tāpēc Baltkrievija, protams, divus gadus atrodas ļoti nenoteiktā situācijā. Un pat labam ir tikai viena, manuprāt, ļoti nopietna problēma. Nepieļaut Baltkrievijas iesaistīšanos militārajās operācijas, tiešās militārajās operācijas pret Ukrainu. Un Čihanovskas paziņojumi, ka Baltkrievi tad pāries Ukrainas pusē, protams, ka tas būtu vēlams, bet cik tas un kā tas realizēsies reālajā dzīvē, tas ir ļoti tāds problemātisks jautājums. Baltkrievu viena no galvenajām problēmām ir pats Lukašenko, kurš turas ar saviem sazilējušiem pirkstiem, tad arī viņš teica, ka to nedarīs, viņš turas pie sava krēsta. Un galvenais viņa ienaidnieks, lai cik tas īpatnēji nebūtu un pretrunīgi, tomēr ir Krievija un Pučins, kuram kurš lemi, kurš viņam ir izdevīgs vadītājs Baltkrievijā pat labam. Un tā ir gan Eiropas problēma, gan arī pasaules problēma. Jo faktiski, ja Baltkrievija ir ļoti nozīmīga vieta, šī ir trīs, tur ir Ukraina, kā Slāvu valsts, Baltkrievija un Krievija. Atrisinājums tam ir jābūt arī ne tikai Ukrainā, bet arī Baltkrievijā. Un tas būtu ļoti nopietnas izaicinājums visai pasaules kārtībai. Jā, karstie punkti nebūtu šobrīd negrasās atzistā izskatās. Paldies liels par jūsu analīzi.
Liels paldies, politologs Kārlis Daukšs, runājot par situāciju Baltkrievijā, arī zin par ASV aizsardzības ministra vizīti Latvijā un tieši tāpat arī par Ukrainas kara darbību un rietumu sniegto.